elektronisko iepirkumu sistēma jeb sarīsināti EIS radīta, lai valsts un pašvaldību iestādes nopirktu standartizētu nepieciešamo. Sākot no datortehnikas medikamentiem, biroju precēm beidzot ar tēju, ar ko piemēram pašvaldībā pacienāt viesus. Izvēle nav liela, taču apraksts pietiekami detalizēts. Un šādi redzot, ka tiek pasūtīts Šrilankā ražots produkts, arī Latvijas televīzija pasūtīja vairākas tējas kastītes. Es pašlaik atrodos Latvijas televīzijas noliktavā un te atrodas preces, kas ir pasūtītas valsts elektroniskajā iepirkumu sistēmā. Un nu, izkraujot piegādāto, atklājas, ka šī tēja ir ražota Krievijā, Sankt-Pēterburgā. Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētājs norāda, tirgotājs sniedzis nepatiesu informāciju, tāpēc preces tiks sūtītas atpakaļ. Šādos apstākļos ir visai apšaubāmi vai... Naidīgas valsts ekonomikas pabalstīšana ir samērojama ar kopējām gan televīzijas, gan arī Latvijas valsts vērtībām kā tādām. Piegādātā produkta informācija norāda, ka tēja ražota Sankt-Pēterburgā jau krietni pēc Krievijas sāktā pilna apjoma iebrukuma Ukrainā. Uzņēmums Sia Lanex, kas preci piegādājas, uzvarējis atklātā konkursā par tiesībām piegādāt pārtiku EIS sistēmas dalībniekiem. Lanex darbiniece īsā telefona sarunā norāda, ka šodien intervijas sarunāt nav iespējams, jo uzņēmuma vadība ļoti aizņemta. Un arī uz e-pastā uzdotajiem jautājumiem uzņēmums līdz darba laika beigām neatbildēja. Elektronisko iepirkumu sistēmu pārauga valsts reģionālās attīstības aģentūra. Aģentūrā stāsta, ka pašiem izsakot katras preces ražotājiem vairāku 10 000 produktu pozīcijās ir neiespējami. Tāpēc preču piegādātāji ir rakstiski brīdināti par Eiropas komisijas pieņemto padomes regulu, kas attiecas uz publiskajiem iepirkumiem, kā arī regulā rakstīto, ka aizliegts iegādāties preces no Krievijas. Un īpaši arī uzsverts, ka tas attiecās arī ne tikai uz tiešiem piegādātājiem, jeb, uz importētāju šajā gadījumā, no kura varbūt Lanex ir paņēmis to preci, bet arī attiecas uz visu piegādes ķēdi. Lanex valdes locekle pērn rakstiski apstiprinājusi, ka attiecībā uz viņas pārstāvēto uzņēmumu nepastāv regulā norādītie apstākļi. Pašlaik mēs arī nobloķējam tas preces tirdzniecību un arī prasīsim paskaidrojumus no Lanexa un tad pārkāpumu izskatīšanas komisija standarta kārtība jau lēms, kāda būs turpmāka rīcība. Aģentūrā norāda, kopš 22. Gada 8. aprīlī padomes regula ir pieņemta, šis ir pirmais gadījums, kad kāds uzņēmums pieķerts publiskajos iepirkumos piegādājam Krievijā ražotas preces. Šķietami nevainīgas tējas paciņas pārdošana šādā situācijā iespējams var tikt traktēta kā starptautisko nacionālo sankciju pārkāpšanu, par kuru Latvijā noteikta krimināla atbildība. Aģentūrā norāda, konkrētā lieta tiks nodota skatīšanai tiesību sargājošajās iestādēs. Zando Zobalo Divorži Pickis, Latvijas televīzija.